Labdien, dr. Raimonds Karls, Derguma klīnika Rīga. Nereti cilvēki prasa, kas tā jums par tādu ādas pasi? Kas tad ir ādas pasi? Ieskatīsimies mūsu jaunākajā iekārtā, kur sauc par PhotoFinder. Tajā brīdī, kad cilvēks atnāk, viņa ādas virsma tiek iemūžināta un atnākot nākamajā reizē tiek veikts salīdzinājums ar to, kas bija. Paskatīsimies, kā tas notiekās praktiski, tātad redziet, iekārt uzreiz atpazīst un atzīmē balti, nemainīgi, dzelteni, kaut kas ir mainījies. Un tieši pēc tādiem mēs interesējamies. Bez tam ādas pase ir arī iespēja pacientam pašam mājās sekot līdz saviem veidojumiem. Kā jūs redzat šeit, ja, katrs cilvēks mājās spēja salīdzināt stāvot pretī spogulim, pēc dušas, pēc vannas, lietojot šo te ādas pasi.